Esiet sveicināti RTV skatītāji piekdienas vakarā. Šovakar raidījumā ikdienu skaidrosim, kāpēc Ozolnieku novadā nepieciešama gājējiem paredzēta ietve vietā, kur jau 100 gadus aug ozoli. Noslēdzoties pirmajai jaunā mācību gada nedēļai, skaidrosim, līdz kuram vecumam par bērna drošu nokļūšanu izglītības iestādē ir atbildīgi vecāki. Un tāpat arī dosimies uz vienu no Eiropas zaļajiem ceļiem. Šonedēļ kādā Liepājas sabiedriskā transporta pieturvietā pie viena no TV Kurzeme reportieriem vērsās apjucis mazāko klašu skolnieks, kurš nezināja, kā tikt uz savu skolu. Šī situācija tad arī rosināja noskaidrot, līdz kuram vecumam par bērnu drošu nokļūšanu izglītības iestādē ir atbildīgi vecāki. Un vai vispār ir normatīvi, kas nosaka, kā viņiem un skolām organizēt pirmklasnieku došanos uz izglītības iestādi un pēc tam atpakaļ uz mājām. Bērnu tiesību aizsardzības likums nosaka, ka bērnu līdz 7 gadu vecumam nedrīkst atstāt bez pieaugušo vai personu ne jaunāku par 13 gadiem klātbūtnes. Savukārt attiecībā uz bērniem, kuri ir sasnieguši 7 gadu vecumu, šādu noteikumu nav. Mazā skolnieka nogādāšana uz skolu un no skolas atstājot vecāku pašu ziņā. Pagaidām vēl ar mašīnu, līdz kamēr ieiesies, un tad jau droši vien ar autobusu pati. Draudzīga aicinājuma Liepājas pilsētas 5. Vidusskolā, kurā šogad mācības uzsākuši 114 pirmklasnieki, to droša nokļūšana uz un no skolas tiek pārunāta ar vecākiem. Mēs vecākiem iesakam jau pirms 1. Septembra ar bērniem kopā vairākas reizes izstaigāt ceļu uz skolu, izstaigāt ceļu no skolas. Mēs, protams, rekomendējam vismaz septembrī vecākiem sagaidīt savus bērnus un atvest savus bērnus. Un brīdī, ja vecāks saprot, ka bērns droši zina, kur iet, kā iet, varbūt ir vērts viņam sākt uzticēties. Savukārt Liepājas Ezerkrasta sākumskolā, kurā šajā rudenī savus pirmās skolas gaitas uzsākuši 90 pirmklasnieki, ir savādāka pieeja šī jautājuma risināšanā. Vecākiem jaunais pirmklasnieks uz skolu ir jāatved un no skolas mājās jāizved. Un pirmajā pusgadā vecāka pienākums ir bērnam iemācīt drošu ceļu uz skolu un drošu ceļu uz mājām. Pēc pirmā pusgada klases audzinātājiem ir pienākums veikt sarunas ar vecākiem par to, vai bērns ir gatavs patstāvīgi mērot ceļu uz un no skolas. Ja māte šaubas, tad skola iesaka bērnu turpināt vest uz skolu un mājās. Šāda praksa Ezerkrasta sākumskolā ir jau 3 gadus. Skolā notika viens tāds gadījums, kad bērns ejot no skolas mājās, arī aizgāja līdzi savam draugam it kā spēlēties blakus kaimiņu sētā, bet puika apjuka jaunais pirmklasnieks un nezināja ceļu mājās. Un mēs izvērtējām šo situāciju un sapratām, ka šādā veidā mēs varam šo jautājumu aktualizēt, iekļaujot iekšējās kārtības noteikumos. Katru mācību gadu uzsākot, Valsts izglītības satura centrs, Valsts policija un pašvaldības policija aktualizē jautājumu par bērnu drošu nokļūšanu uz mācību, kā arī brīvā laika pavadīšanas iestādēm. Par to pastiprināti informējot gan izglītības iestāžu darbiniekus, gan vecākus. Vairākas reizes sākumā iziet līdz, varbūt arī, lai tas bērns viņu kādreiz to vecāku ved un stāsta, ko viņš darīs tajā vietā, ko viņš tajā vietā, kur ir arī kaut kāds bīstams tur krustojumi vai kaut kāda, nezinu, tur josli varbūt kaut kādu brauktuvus jašķērso, kur nav varbūt šī gāja pāri, ir tikai krustojums. Un ja kaut kas notiek, tad arī, ja viņš gadījumā apmaldās, lai zinātu, ko darīt, lai viņš vismaz zina, tēvu telefonu numuru, mammas telefonu numuru, adreses mājas, policijas numuru. Savukārt ieteikums mums, līdz cilvēkiem, redzot uz ielas vai sabiedriskā transporta pieturā mīņājamies apjukušu bērnu, nepaiet garām, pieiet klāt un uzjautāt, kas ar viņu ir noticis, vai kā var palīdzēt, un, ja nepieciešams, sazināties ar bērnu vecākiem vai policiju. Jānis Goldbergs, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Ja runājam par došanos uz skolu un citām ikdienas gaitām pilsētvidē, tad te iederēsies mūsu šīs dienas stāsts rubrikā Labākā ikdienai. Jau šoruden jaunatnes iela Ozolnieku novada Ānas ciemā iegūs jaunu asfalta segumu, gājēju ietvi un arī apgaismojumu. Bet komforta labā nācies ir upurēt 31 koku, tostarp arī 3 ap 100 gadus vecas ozolus. Koku izciršana sociālajos medijos ir raisījusi karstas diskusijas par to, kas tad ir svarīgāks – gājēju ietvi vai koku rinda ielas malā. Un uz šo jautājumu atbildi meklē arī kolēģi no Zemgales televīzijas.
Mazā jaunatnes iela Ānē savu rekonstrukciju gaidīja jau sen, un to vēlējās arī iedzīvotāji, bet kad būvnieki šīs nedēļas sākumā sāka rosīties un ielas malā parādījās pirmie nozāģētie koki, sociālajos tīklos sacēlās īsta diskusiju vētra. Diskusijas aizsācējas Igne raksta, laikā, kad aktīvi sākām rūpēties par vidi, stādam un kopjam kokus, ozolnieku novadā dots rīkojums izzāģēt ozolus un bērzus. Pašlaik, kad rakstu, man aiz muguras tiek nozāģēts simtgadīgs koks. Neizpratnē ir arī ārie, kuri jautā, un kam traucēja tie koki? Vai zemes trūkst vai kā? Savukārt Ivars raksta, ka kaut kur lasīs, ka šo ielas posmu kapitāli pārbūvēs. Tāda sajūta. Ka naudu nav kur likt. Kristaps gan iebilst, ka vismaz 50% iedzīvotāju pašvaldību lamāja braucot pa šo ceļu pirms remonta darbu uzsākšanas. Klātienē satiktie jaunatnes ielas iedzīvotāji priecājas, ka beidzot ceļš tiks sakārtots. Viedokļi gan atšķiras jautājumā par nepieciešamību zāģēt kokus. Pa to ceļš ir vajadzīgs, cik te notiek avārijas, ziemā ir tīpaši dēļ tām pašām gonkām, kā jūs sakiet. Nu, es uzskatu, ka viss ir normāli. Tam tā ir jābūt. Bet tas, ka tie koki te ir nu, ļoti daudz nozāģēti. Nu, cik te viņi ir daudz nozāģēti? Nu, nā, ko izdarīs? Agri vai vēl tā vai tā zāģēs? Uh-huh. Ja ne ciems, tad citi. Uh-huh. Es tā uzskatu. Vai gaidīs, ka mēs sāks paši gāsties? Es domāju, jā, bet tad būs lielāks nepatikšanas nekā labuma. Andrs rāda vēl kādu koku, ko labprāt būtu gribējis, lai arī nozāģē. Tās gan jau atrodas viņa īpašuma teritorijā, un tāpēc tā zāģēšana, saņemot ciršanas biļeti, jāorganizē pašam. Kādas citas mājas saimnieks cer, ka pēc rekonstrukcijas viņa īpašums pavasaros un rudeņos vairs neslīgs ūdenī, jo ceļa pārbūves laikā tiks iztīrīt notekgrāvi. Sen jau vajadzēja to izdarīt. Koks nozāģēt arī vajadzēja? Arī vajadzēja, traucēja. Koki traucē, protams. Tie, kuri Ānē nedzīvo gadu desmitiem, ar prieku gaida gan jaunu asfaltu segumu, gan trotuāru. Tomēr tai pašā laikā uzskata, ka laukus nevajag pārvērst par betona monstru. Viens ir koku izāģēšana es neatbalstu. Tur bija ļoti skaisti ozolkas, kur ir aizgājuši. Bet tas, ka tiek savasti ielkārtībā noteikti par, protams, viņa jūs atnāktu ziemas vakarā, jūs tā nepastaigāt par šo ielu, tāpēc, ka nav neapgaismojuma. Un arī pat iela bija diezgan sliktā stāvoklī. Kā skaidro pašvaldībā, pēc projekta jaunatnes ielā paredzēts izbūvēt 5,5 metrus platu brauktuvi, kas sastāvēs no divām braukšanas joslām pa vienai katrā virzienā. Ceļa vienā pusē tiks izbūvēta arī 2 metrus plata ietve un apgaismojums. Jā, redz, to jau tā lieta, tā gāja ietve jau no 5 iedzīvotājiem. Gāja ietve ir pilnīgi visiem Ānas centra iedzīvotājiem tie pār pa 2000, jo tāpēc, ka viņi tiek savienot ar valsts ceļa gāja ietvēm, kuri savukārt iet atkal tālāk uz autobusu pieterām, un ļoti daudz cilvēku, kas strādā Jelgavā vai tūmā pie Ānas, viņi kā reiz vienmēr izteikušies, ka viņiem ir grūtības nokļūt līdz autobusu pieturē un kaut kā tālāk, kā sabiedrisko transportu savu darbu vietu. Lai izbūvētu ietvi, nozāģēts 31 koks, tostarp arī 3 ozoli, kuri tiešām jau bijuši ap 100 gadu sveci. Šī brīdī ir likumi, atbilstošiem likumiem, koki ir jākopi, un ja koks ir sarkano līniju robežās, tad ja viņš traucē ceļa būvēju, jo viņam jau ir viņa aug saknes, viņam ceļa asfalts augšā, tā kā to jau ne mēs noteicām pašvaldībā šeit, kuru koku zāģēt vai kuru nezāģēt, tas ir ceļš jātaisa, tam piekrīt visi, lai to ceļu sataisītu, un tad ir jāsako šī teritorija. Jauni koki nozāģēto vietā gan netikšot stādīti, jo privātmājās jau zaļuma netrūkstot. Kuram tad ir man jājautā tā, kuram tad tur ir vajadzīga tā zaļā zona, tam, kurš tur dzīvo, viņi tā kā vairāk nav vajadzīgi. Ja šī zaļo zona ir trūkums kādam citam, kas dzīvo tālāk, teikt, ka man liekas, ka grūti būs atrast zaļāku ciemu par Ānu, kur visapkārt ir viena zaļā zona. Jaunatnes ielas rekonstrukcija nodokļu maksātājiem izmaksāšot ap 600 000 eiro un tikšot paveikti līdz šā gada novembrim. Par iespējamiem ātrumu ierobežojumiem gan tikšot domāts tikai tad, kad remontdarbi būšot veikti arī atpūtas ielā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.
Ja arī jums ir radies kāds neatbildēts jautājums vai varbūt ierosinājums kādam sižetam, tad droši sazinieties ar mums uz ekrānā redzamo tālruņa numuru un iespējams arī jūsu jautājumu mēs apskatīsim rubrikā Labāka ikdienai. Bet nu turpināsim ar savā ziņā saistītu tematu ceļiem, bet ja Ozolnieku novadā kokus ceļa malā nocērtu, tad ir vietas, kur daba savā ziņā jau pati veido ceļus un liek radīt tai pielāgotu infrastruktūru. Vakar Dikļu pilī tika pasniegtas Eiropas zaļo ceļu balvas. Svinīgajā pasākumā piedalījās pārstāvi no pašvaldībām, ministrijām un Eiropas zaļo ceļu organizācijas. Šodien viesi devās tūrē pa Kocēnu novada zaļo dzelzceļu un atklāja maršrutā izbūvēto dizaina tiltu, kuru norotā īpašā Eiropas zaļo ceļu zīme. Šīs sliedes atgādina par to laiku, kad šeit maršrutā Ainažu Valmieras Smiltene kursēja šaursliežu vilciens. Nu, tas pārtaps par velosipēdistu un gājēju ceļu, kas ved no Valmieras līdz Ainažiem un cauri Kocēnu novadam vīs 32 km garumā. Lai arī zaļais dzelzceļš Kocēnu novadā oficiāli atklāts vien nesen, iespēja ceļot pa savulaik aizaugušiem sliežu ceļiem, turisti aktīvi izmantojuši jau pērni. Un, kas interesanti, maršrutā ir 8 tilti. Un viens no tiem ir šis Menčupītes tilts. Tas ir Latvijā pirmais autosatiksmē paredzētais saspiegtas līmētas koku konstrukcijas tilts, kura būvniecībā izmantoti divi dabiskas izcelsmes būvmateriāli – akmens un koks. To atjaunoja Latvijas valsts meži, saglabājot arī tilta vēsturiskās vērtības, piemēram šos te šķelto laukakmeņu balstus. Un vēl viens šī zaļā dzelzceļa tilts ir šis dizaina tilts, kas atrodas netālu no Daugavas stacijas. Un šodien tiltam ir patiešām lieli svēki, jo tas iegūs Eiropas zaļo ceļu piederības zīmi. Domāju, ka zaļie ceļi ir tie, kas saista cilvēkus, un tilts ir ļoti nozīmīgs elements, kas saista cilvēkus un savieno dažādas ainavas. Šobrīd šis ir garākais tilts, tā teikt, no vienas upes krasta uz otru krastu, tie ir 12 metri. Un sākotnēji tas bija liels galvas sāpes celtniekiem, kas to darīja, jo šeit ar smago tehniku nevar iebraukt, ar ceļam krāniem nevar iebraukt, līdz ar to bija problēmas, bet atrisināja un tilts ir uzbūvēts un šodien mēs viņu atklājam un šodien mēs viņu atklājam jau Eiropas līmenī ar Eiropas nosaukumu. Šodien jau arī tas mērķis ir atklājot šo Eiropas zaļo ceļu asociācijas tiltu, kāda vēl izrādās nemaz citur nav. Eiropā nestoties, kad ir 49 partneri no visas Eiropas. Tāds nav, un līdz ar to tas ir iemesls, droši vien, kā mēs teicām, arī viņiem šeit atgriezties. Un publicitāte, protams, uzreiz ir aiziet pa visu Eiropu, jo atklāts ir Eiropas zaļo ceļu asociācijas tilts. Un es domāju, ka tas ir tāds labs marketinga rīks, ar kuru ļoti labi var, nu, teiksim, darbu strādāt. Vicems Tūrisma asociācija un pārstāvji no zaļo ceļu organizācijas zaļo dzelzceļu Kocēnu novadā izceļ kā labo piemēru un vērtīgu pieredzi stāstu citiem šī projekta partneriem. Darbu pie savulaik aizaugušās sliežu ceļu sakārtošanas pašvaldība uzsāka pirms 2 gadiem un turpinās arī nākamajos gados, to saredzot kā iespēja attīstīties ne tikai Latvijas-Igaunijas robežās, bet iekļauties jau kopējā Eiropas zaļo ceļu tīklā. Zaļais ceļš mums ir ļoti nozīmīgs, jo mums kā pašvaldībai arī ir jāsako turisma tendencēm kā tādām. Un ja šobrīd visā pasaulē pieprasīts arvien vairāk tiek klusais turisms, dabas turisms. Un par to mēs runājām arī vakardien visas dienas konferences laikā, kad Latvija šim turisma veidam ir vispiemērotākā. Un kur tad nu vēl vairākā Kocēnu novads, kur mēs esam bagāti gan ar dabas vērtībām, gan Gaujas Nacionālo parku ar purviem. Un šobrīd mums ir arī šis zaļais ceļš, kurš ir tiepšādi tapis, kā Toms teica, varbūt netik viegli, bet tomēr skaisti, un to novērtē arī mūsu kolēģi no 10 Eiropas valstīm, kuri ir šobrīd šeit. Un mēs saņemam tik daudz pateicības vārdus un abrīns vārdus par sakoptību, par mūsu skaisto dabu un apsolījums, ka visi atgriezīsies ar grupām,
Un tamdēļ mums ir jābūt gataviem arī šim turismu pieplūdumam un pieprasījumam. Bijušā dzelzceļlīnijas sakārtošana ir tikai pirmā projekta kārta. Nākotnē ir iecer attīstīt zaļā ceļa atzari līdz Zilajam kalnam un maršrutā uzstādīt soliņus, dažādas informācijas zīmes un plūsmas skaitītājus. Līdz taks tam arī tiek strādāts pie interesanta turismu piedāvājuma izveides. Jau šogad interesi no ārvalstu turistiem bijusi negaidīta liela. Šeit viesojušies vācieši, franči, holandieši un austrieši. Speciālisti pieļauj, ka nākamajā gadā ceļotāju pieplūdums būs vēl lielāks, tāpēc zaļo ceļu maršrutos jādomā par ēdināšanas un nakšņošanas iespējām. Mēs aicināsim vienkārši ne pat uzņēmējus, mēs aicināsim māju saimniekus. Ja viņiem ir kādas istabas vai kādas iespējas, padomāt par to, ka, lai cilvēkiem ir, kur palikt. Mums ir sākums, Ainužos ir iespēja Dikļa un Valmiera, un pa vidu mums ir liels, liels tāds pārāvums, ja, un tā ir tā problēma. Un tāpēc, par to jāstrādā ir. Bet, protams, šī līnija ir viena no... Šobrīd viņi ir top līnija visā projektā. Šis zaļā dzelzceļa posms Kocē novadā aizved ne tikai līdz Ainužiem, bet daudz tālāk līdz pat Igaunijai. Projekta Zaļie dzelzceļa rezultātā tapis vienots turisma maršruts vairāk nekā 700 km garumā, kas savieno bijušās dzelzceļa līnijas Vidzemē un Dienvidigaunijā. Santa Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija. Kā jau katru piekdienu laiks arī šodien kolēģa Elvijas Krastiņa veidotam internetu apskatam, un šoreiz viņš ir ievērojis vairākas interesantas tēmas, par ko cilvēki diskutē sociālajos medijos. Viena no tām, protams, ir jaunā mācību gada sākums. Pirmā skolas nedēļa gan jau ir noslēgusies, un daudz skolnieku arī prāto, kā svētdien savus tētus sumināt tēvu dienā. Esiet sveicināti skatītāji, tāda piekdiena, un tas nozīmē, ka atkal palūkosim, kas tad interesants ir noticis interneta vidē. Un sāksim ar kādu ziņu, kas pati par sevi nav pilnīgi jauna, bet šobrīd ir populāra Reddit Latvijas sadaļā. Un proti, tie ir OECD dati un grafika no 2018. Gada. Šajā grafikā varam redzēt, cik liela ir vidējā alga starp OECD dalībvalstīm, cik procenti no šīs naudas aiziet dažādos nodokļos, un beigu beigās paliek, ja tā var teikt, uz rokas. Latvija, diemžēl, šajā grafikā ir priekšpēdējā vietā, apsteidzot tikai Meksiku. Protams, šādi dati ir izraisījuši komentāru vētru un redīt lietotājs priež, kas tad pie tā ir vainīgs. Un vainoti tiek visi, sākot ar pašu politiķiem līdz mūsu austrumu kaimiņiem. No šādas iegrājumas pārējiem uz ko pozitīvāku uz svētkiem. Un tā ir tēvu diena, kura būs jau pēc divām dienām 8. septembrī. Tikmēr Latvijas pasts ir izveidojis grafiku, kurā redzams, kā sauc un kur dzīvo populārākie tēti, kā redzams, izrādās populārākais tētu vārds ir Jānis, kam sako Andris un Juris. Kā izrādās, ka visvairāk paskaršu priecēs tētus Rīgā, Valmierā, Tukumā un Liepājā. Papildus tam ir saskaitīts, ka šogad pie tētiem dosies 16 tūkstoši paskaršu. Ko tad par tēvu dienu ir teikuši mūsu pašu sociālo tīklu platformu lietotāji? Un izrādās, kādai Twitter lietotājai ir gadījies šāds notikums. Uz jautājumu, ko darījās skolā, viņas meita pirmklasniece atbildējusi. Izlīmējām tētus pret sienu un tad gājām spēlēt futbolu. Un noslēgsim ar stāstu no ikdienas. Vai esat pamanījuši, ka produktiem, kurus lietojat ikdienā, uz iepakojuma bieži vien ir minēts kontakttālrunis atsauksmēm. Parasti mēs uz šiem numuriem zvanām tad, kad gribās par kaut ko pasūdzēties. Bet Latvijas Reddit sadaļā kāds lietotājs ir ievietojis video, kurā redzams jaunietis, kurš zvana uz vienu no šiem numuriem, lai pateiktu tieši pretējo. To, ka produkts ir garšīgs. Uzreiz vēlos pateikt, ka šī nav domāta kā slēptā reklāma. Sveicināt, es te par krējumiņu zvanu. Es pareizi piezvanījis. Jā, lūdzu. Man te atnes tādu Valmieras krējumu. Patiesībā ļoti garšīgs. Valmieras skābais krējums, 25%. Bišķiņ to procentu tā kā vairāk nekā gribētos, bet tiešām ļoti garšīgs krējums. Cik 25%? 25%. Ja? Jāsaka, jā, parasti pirku citu krējumu, bet šitais tiešām ļoti labs.
ēdu ar pelmeņiem, nu vienkārši fantastiski, un es redzēju, ka jums tā numurs ir, uz kuru var pazvanīt atsauksmēm, nu tad es tās labās atsauksmes jums gribu nodot. Arī komentāri, kas atstāti pie šī video, ir visnotaļ pozitīvi. Tomēr kāds lietotāju ir satraudis fakts, ka stāsta varonis pelmeņu sēd ar kečupu un krējumu vienlaicīgi. Ja arī jūs pamanat ko pozitīvu savā ikdienas dzīvē, tad droši varat zvanīt un rakstīt arī mums uz šo apakšā redzamo tālruni. Uz šīs pozitīvās notas arī atvadāmies. Sveiciens visiem tētiem arī no RTV kolektīva. Paldies, ka skatījāties! Līdz nākamajai reizei! Paldies, ka skatījāties! Šovakar es no jums atvedos un novēlu patīkamas brīvdienas!